Sveiki visiem! Paldies par jūsu katru share, par jūsu katru laiku, kā mani video un raksti šķiet interesanti, kuri piekrīt, aicinu sekot, aicinu ieteikt, lai arī citi zina, lai citiem ir pārdomas. Šovakar gribēju nedaudz parunāt par medicīnu, par to, kad, kā jau brīdināja, notiks masveidu presings, kā saka, ka tagad masu mēdīja močīs no visa spēka, lai jūs nevarētu uzspēt vispār, padomāt, kas notiek, kāpēc notiek. Lai jūs neaizdomātos par to. Jo redziet, te ir stāsts par meliem. Un meli ir vislabākie tie, kurus mēs kurus neapzināmies. Respektīvi, kad meli tiek pasniegti kā patiesība, un tik līdz kāds nostājas otrā pusītē, tad tas notiek pataisīts pa meli. Bet es, teiksim tā, ņemot vērā, ka valsts vadošie savās jaungada uzrunās paši aicināja un atzina, ka visu viedokli ir jāuzklaus. Es pieturos pie tā un paužu savu viedokli. Tāpēc īsti pārmest man tā kā nevajadzētu. Es bieži vien video saku mans viedoklis. Es tā domāju. Pirmkārt tādēļ, ka tas tā arī ir. Un otrkārt tādēļ, ka lai nav tā, kad kāds varētu man pateikt, ka es uzspiežu, vai ka es kūdu kādu, vai aicinu kaut ko sliktu, vai tam līdzīgu. Nē. Katram, kurš skatās manas video, kurš klausās, galvenais te nav ko skatīties, bet klausīties, katrs, kas to dara pēc savas brīvas gribas. Jo es esmu šinī kameras pusē, un neviens, es ceru, jūs tur netur ar varu, un nespiešu skatīties, nespiešu klausīties. Tā kā es uzņemos atbildību par sevi steikto, par to, ka tas viss, ko es publicēju, ir mans viedoklis. Un tādēļ es arī to nemitīgi atkārtoju. Tātad par meliem un par medicīnu. Sāksim ar to, ka slimnīcas, jā? Mums saka, ka slimnīca ir pārpildītas. Ar slimnīcām ir tā, ka pārpildītas viņas nav. Slimnīcās, katrā slimnīcā tika izveidotas attiecīgi gultas vietas slimajiem ar attiecīgo diagnozu. Vairāk vai mazāk tas ir 30 līdz pat 50% no slimnīcas kapacitātes. Un tad, kad 90% no tās piešķirtās slimnīcas kapacitātes šiem inficētajiem ir aizpildīts, tas sāk bļaut, ka tur nepietiek vietas. Vietas pietiek. Ja otru pusi slimnīca, kuru viņi ir aizvēruši ciet priekš pārējiem, vēl izvieto, nevis izvieto, bet atvērtās gultas, jo viņas jau nekur nav izmestas, viņas nav aizvestas, viņas tur ir. Tad problēmu nav, jo atvainojiet uz visu Latviju 1000 gultas, 1000. Bet ar Rīgā neviena nevajadzēja būt tik daudz. Bet nu labi, jo problēma ir arī kur. Tātad tas ir par to, ka gultu vietas ir ļoti daudz, tur cik tur pār pa 1000, ja, ka tas jājājājājājā, nu, piefals tas viss ir, tur nekāds jājājājā nav. Nākamais, jau gadu gadiem tiek iznīcinātas
iznīcināts veselības aprūpe, sistēma. Slimnīcas aizvērtas. Ir ļoti daudz slimnīcas, kuras ir pārveidotas par aprūpes namiem, pansionāriem, kaut kādiem tur dienas stacionāriem vai. Bet ne slimnīcām. Un arī ved ne uz turieni, bet ved uz citām iestādēm. Tā kā tas viss arī noved pie tā, kad ir problēmas. Un problēmas bija arvien vairāk un vairāk, jo, pieņemsim, ja bija 25 km attālumā slimnīca, tad tagad ir 70 km attālumā slimnīca. Un ja cilvēkam ir insults, infarkts vai kas cits, tad tas viennozīmīgi ietekmē turpmāko visu slimības gaitu. Un tas pilnīgi noteikti nespēlē par labu nevienam no pacienta. Un tas noteikti arī gada griezumā varētu teikt, ka parādīs ļoti sliktus rādītājus. Gan uz saslimšanas smaguma pakāpi, gan uz letālo iznākumu. Jo laiks tas ir ļoti svarīgs, kurš tiek pavadīts līdz slimnīcai, līdz kvalitatīvai aprūpei, un ja viņi vēl tur ir kvalitatīva. Tad tas slimnīcas aizvēr. Šobrīd, pieņemsim, kas notiek, šobrīd gada garumā tiek čakarēta cilvēku veselība, tiek atliktas ļoti daudz procedūras, ļoti daudz procedūras vispār netiek veiktas, cilvēkus šķiro un spēcīgi šķiro, ja es pat pagājušā gada sākumā man vajadzēja arī apmeklēt attiecīgās iestādes un nebija iespēju tikt, kur vajadzēja un plus vēl dažādi ultimāti un tagad arī, ja jūs pierakstaties uz kaut kādu procedūru pieņemsim tā saucamā kobra. Jums ir jāveic tests. Jā? Jums ir jāveic tests. Plus vēl šāda procedūra visu laiku tiek atlikta. Un viņi ir ierobežoti pieejamības. Un nevienmēr tas var gaidīt. Jā? Un arī ir ultimāts, pieņemsim, jāveic ir tests. Un atzīmēšu atkārtot tāds tests, kuru atzīst par teiksim, vērā neņemamu pat Pasaules veselības organizāciju. Ja? Tātad cilvēki tiek, es teikšu, speciāli, manuprāt, speciāli, ne speciāli, bet veselības stāvoklis krīt valsts iedzīvotājiem kopumā, jo medicīnas pakalpojumi ir ierobežoti, tiek atlikti un tiek šķiroti pacientu, kuriem ko sniegt, kuram ko nesniegt un tam līdzīgi. Tā kā nevajag brīnīties par to, ka ir arī mirstības rādītāji. Par mirstības rādītājiem, ko viņi ikdienas nosauc par to, ka ir ar inficēšanos, atkārtošos infekcija, inficēšanās, slimība, ko viņi lielo skaitu tur, katru dienu tur. 3000 inficētie vai kaut ko tam līdzīgi. Kā viņi nosaka inficētie? Viņi nosaka ar PCR testiem. Atkārt, ar PCR testiem, kurus pat Pasaules veselības organizācija atzinus par neprecīziem. Jūs saprotat, nu kā var ticēt, cik cilvēki ir inficēti? Es nerunāju par slimiem, par inficētiem. Ja tas tests ir fufels, ja uz viņu nevar paļauties, uz viņu nevis nevar, uz viņu nedrīkst paļauties, tā ir medicīniska procedūra, kura ir neprecīza attiecīga merīgumam, attiecīga diagnostikai. Un uz viņu nedrīkst paļauties, to atzina pati Pasaules veselības organizācija, uz kuru līdz šim bija arī balstījusies mūsu veselības teiksim, veselības ministrijas pieņemtie lēmumi. Tātad katru dienu atskaņotie
tie it kā slimie, tā nav taisnība, tie ir meli. Ja? Mirstība. Nomiruši tik un nomiruši šitik. 30, 20. Tad līdz šim visam teātrim katru dienu Latvijā nomira 20 līdz 60 cilvēki. Un pat vairāk, ja nemaldu. Protams, kā kurā dienā? Jā, kamēr šī gada laikā ir visādi ierobežojumi un lockdowns un komendanta stundas, ja mājasēži kā tagad, ja. Bet pa lielam gada, šī gada griezumā ir samazinājies mirstība no negadījumiem. Taču, no nelēmas gadījumiem, taču pieaugusi mirstība ir no pašnāvībām, pieaugusi mirstība ir no tām pašām ielaistajām slimībām, kuras netiek ārstētas. Un ja mēs domājam loģiski, atmetot visus kaut kādus aizspriedumus, neaizspriedumus, padomājam loģiski, veselība visā Latvijā kopumā tiek čakarēta. Ja precīzāk izsakoties, viņa netiek ārstēta. Jau gadu. Plus vēl vairāk ierobežo tagad medicīnisko palīdzību. Jo spiež uz vakcīnām, kuras mums nav vajadzīgas. Ja veselu gadu cilvēki ir slimojuši, tad vēl klāt nākuši ir jaunas saslimšanas, kuras netiek laicīgi identificētas, ārstētas sākuma stadijā un tiek ielaistas. Tad, ja mēs domājam loģiski, tas nozīmē, ka šī gada laikā, šogad, būs vēl vairāk mirstība no ielaistām slimībām, neārstētām. Pareizi. Un būs vēl vairāk pašnāvību, jo darbu cilvēki ir zaudējuši ļoti daudz. Ņemot vērā šī brīža apstākļus un prognozējamību, darbu zaudēs vēl daudz vairāk cilvēku. Mazais bizness tiek iznīcināts, tātad ļoti daudz mazie zaudēs savas iespējas nopelnīt. Tātad atkal, ja, pieauga pašnāvību skaits, jo cilvēki bezizējā. Pēdējo gadu laikā kā nekā Latvijas iedzīvotājs vidējais statistiskais ir kredītos līdz ausīm. Tā, nu tas ir. Pati valsts ir kredītos līdz ausīm. Dabūju savus 4 vai 7 miljārdus varēja nodzēst valsts budžeta deficītu un vēl uztaisīt spilvanu, bet ne. Vajadzēja izmest ārā sūdos. Nu, ak, ko padarīsi? Neviens jau, ja neklausītu, tev jau nedotu droši vien to naudu. Labi, par naudu šobrīd nav stāsts, bet par veselību. Tātad. Slimiem mums ir daudz un mirst. Slimiem mums būs vēl vairāk mirst, tāpēc pie skaitļiem, ka būs vēl vairāk mirušie, nebrīnieties, bet viņi pilnīgi noteikti, viņiem būs ļoti, ļoti, ļoti maziņš sakars ar šo dīvaino gripai līdzīgo slimību. Tā, un par vakcīnām, ja? Tad, kad bija, ne par vakcīnām, bet es teikšu savādāk. Agrāk, nu, gadus 30-40 atpakaļ, bija novērojams, vismaz Rīgas mikrorajona pagalmos, bija novērojams, kad gados veci cilvēki nodarbojas ar sportu. Piemēram, ziemā vienos šortiņos vai apenēs pa sniegu, skrien, vingro, rūdās, tāpatās ledu spēldes. Sports kaut kā tika iebremzēts, teiksim tā. Un tagad pēdējos gados Latvijā visi pēkšņi skrien, visi vingro, iet uz svaru zālēm, uz sporta zālēm. Sporta zāles ir, fitnesa klubi ir atvērušies ļoti daudz. Sācis ir veselīgāk ēst cilvēks mūsējais.
Un no vakcīnām, piemēram, tādas kā gripas vakcīna un ērču encefalīta, pret ērču encefalīta vakcīnu, cilvēks arvien vairāk atsakās. Un tad, kad viņas tika ieviestas, protams, gripas vakcīna, vajag, cilvēki skrēja un ņēma, bet bija, kas neņēma un neskrēja. Un, piemēram, es neesmu nereiz vakcinējies pret gripu. Es esmu slimojis. Trīs reizes varētu būt savā mūžā. Taču visas, nu, kā redzēt, es vēl esmu šeit. Un kas notiek tiem cilvēkiem, kuri ir vakcinējušies? Tas, ka viņi statistiski, viņi vairāk slimo, tas ir pierādīts. Un neprasiet man pētījumus. Tas, ka vakcinēts pret gripu novēro to, ka tas, kurš ir nevakcinēts pret gripu, dzīvo tikpat kvalitatīvu dzīvi, kā viņš, un pat vēl vairāk, jo viņam imunitāte ir spēcīgāka. Arī tas ir fakts. Arī šobrīd, piemēram, pasaulē izskan, nesaku viennozīmīgi, bet izskan viedokļi, ka cilvēki, kuri bija vakcinēti pret gripu, vairākus gadus pēc kārtas, ir smagāk. Šobrīd viņiem ir ievērojami smagāk. Un es par to nebrīnos, jo pēc manas uztveres un pēc loģikas ir tā, ka ja reiz jūs lietojat kaut kādas palīgvielas organismam, lai funkcionētu, tad organisms iemācās sadzīvot ar to vielu un izveido imunitāti, balstoties uz palīgvielu. Taču, ja jūs to palīgvielu pārstājat, pārtraucat dot, tad organisms atkal tiek novājināts. Līdz brīdim, kad viņš izveidos savu imunitāti jau bez palīgvielām. Un, nu, mana domāšana, nu, cik nu man tas saprāts ir vai nav, bet dabīgā imunitāte viennozīmīgi ir daudz, daudz labāka. Es vispār nesaprotu, kāpēc ir jāpotējis pret gripu. Ja Latvija, piemēram, saņem gripas vakcīnas par pagājušās sezonas gripu, tas ir viens. Otrs, jums regulāri arī stāsta, ka gripas vakcīna nenozīmē, ka jūs nesaslimsiet. Jūs saslimsiet ar vājākiem simptomiem. Bet redziet, kas par lietu. Ja jūs saslimstat, jūs nekādīgi nevarat zināt, kā būtu, ja būtu. Ja jūs nebūtu vakcinējies vai jūs būtu vakcinējies. Bet es pieļauju, ka vinnētājs tomēr ir tas, kurš nebija vakcinējies. Tā varās par ērču encefalītu. Nu, kā dēļ gan, lai sev inģicētu pret ērču encefalītu? Kaut gan es arī esmu to darījis. Vienu reizi es to darīju, kad es vēl nebiju aizdomājies par šīm lietām. Taču es pārtraucu. Vienkārši, ka pagāju tie, cik tur 4-5 gadi, vajadzēja vēl, un es neaizgāju. Jo, pastāstīja, kāda jēga, tas, kad ar ērču encefalītu slimos mazāk sekām, un kurš to teica? Es zinu cilvēks, kuriem ir ērču encefalīts, kuri dzīvo pilnvērtīgu dzīvi, un viņi nav vakcinējušies. Ja vakcīna neaizsargā 120% no jebkā, tad kāda dēļ, lai viņu lietotu? Pret laimu vispār nav vakcīnas. Un šaubos, ka viņa arī kādreiz būs, jo ņemot vērā, ka pret ērču encefalītu atsaucība ir arvien mazāk un mazāk, es domāju, ka viņiem nebūtu finansiāli vai jebkā izdevīgi jūs potēt vēl, teiksim, veidot vakcīnu pret laimu slimību. Bet, nu labi, iet runa par to, kad cilvēks kļuva Latvijā, un man prieks par to, arvien veselīgāks, arvien vairāk domāja par to, ko viņš dara kustībā, arvien vairāk viņš domāja par to, ko viņš ēda, savā uzturā, ko viņš lieto. Ko es ar to gribēju teikt? Ar to, ka jā, cilvēks ir palicis veselīgāks. Un kā gan lai viņam brīvprātīgi iebaro kārtējo vakcīnu.
Kāpēc vakcīnu? Un kāpēc šādu nosaukumu? Par nosaukumu man patiešām nav ne jausmas, kāpēc. Bet es esmu dzirdējis un piekrītu viedoklim, ka varētu būt, ka tas ir vienkārši tikpat labi varētu būt grāmatas nosaukums. Par atbilstošo situāciju. Un situācija kāda? Pieņemsim uz mirkli, ka tā ir taisnība, ka vēlās samazināt populāciju, cilvēku skaitu. Un ja mēs sākam skatīties, ka medicīnas sistēma principā visā pasaulē tiek grauta un diezgan spēcīgi, tā kā gatavojoties šim mirklim, lai nevarētu sniegt nepieciešamo palīdzību, kura it kā ir nepieciešama. Un pieņemsim, ir taisnība. Gan man, gan daudziem tiem, kuri uzskata, ka šajās vakcīnās ir vielas, kuras neļaus būt auglīgiem. Bet tas ir ģeniāls veids, vai ne? Manuprāt, tas ir ģeniāli. Iegalvot cilvēkam, ka viņš ir slims, elementārās gripas sezonas laikā, jo reāli cilvēks pats ar savām zināšanām, tā ka teorētiski nevar pierādīt, ka viņš nav slims. Bet šis teātris tiek izspēlēts uz tās bāzes, ka mums ir gripa. Redziet, vasarā gripas sezona tika gāja mazumā. Un arī tās teātris gāja mazumā. Jo nebija uz kā balstīt. Tagad rudens un ziema sākās gripas sezona atkal. Un atkal mums ir uz ko balstīt, jo slimie redz ir. Kaut gan es uzskatu, ka viņi vienkārši ir elementāri ar gripu slimi, kā parasti. Tie, kuri ir slimi. Es nerunāju par tiem, kuriem uzrāda analīzes un kuri uzturās slimnīcā. Kaut gan viņiem tur nav jāuzturās. Un par to arī vienu brīdi jau runāja pat ārsti, kad cilvēkiem ir jāprot nedaudz novērtēt savu veselības stāvokli un nebāzties slimnīcā par visām varēm. Tas nav vajadzīgs. Jo ir cilvēki, kāpēc veidojās šī lielie skaitļīgi dienas, kad veikti testi tik un tik. Jā, pie testu veikšanas punktiem cilvēku principā nav. Un ir ļoti grūti saprotams. Protams, tie skaitļi nedaudz tiek piekrāsoti. Taču jāatzīst, ka, cik man zināms, tad ļoti, nu, es pieļauju, ka tad jau, ka visiem ārstiem, vairāk vai mazāk, vienreiz nedēļā vai reiz pa divām nedēļām, kā nu kurā vietā liek obligāti veikt testus. Tātad rēķiniet, ka tajā cilvēku skaitā, kurš veicis ir testu, būs arī ārsti, kuriem vienkārši spiež veikt testus. Plus vēl medicīnas studenti, ja nemaldos, un plus vēl ir dažādas instances, kurām liek piespiedu kārtā veikt testus. Tāpat ir zināms, ka ir cilvēki, kuri dodas katru dienu veikt testus, jo viņi laikam ir tik nedaudz sagājuši sviestā, ka viņi to vien vēlās, kā dabūt sev to it kā slimību. Nu, bēdīgi tā situācija ir par šo visu stāstu. Zinu cilvēku, kurš vēl gadu atpakaļ bija pilnīgi pret jebko šādu, ja kaut ko ar viņu tādu runātu, jo viņš bija pilnīgs dabas bērns un man liekas mūžā labi, ja vispār viņš bija slimojis. Cilvēks jau gados un viss. Masu mēdījis darījis ar savu un cilvēks ir mainījis pilnībā nostāju un šobrīd gaida vakcīnu. Tāpēc ir zināms cilvēks, kurš tikai pēc 5 dienām paņems viņam piegādā to pārtiku, kura pie durvīm ir nolikta. Jo viņam šķiet, ka koronavīrus tur vēl ir klāt. Ja? Ir patiešām masu mēdījis strādā fantastiski lieliski. Un tas notiek, kā tas notiek. Un tā tas arī notiek iepriekšējā video. Jūs aicināju noskatīties video materiālu, kur bija lieliski parādīts, kā tas notiek. Kā tiek cilvēks apmānīts, kā cilvēkam tiek pasniegti meli,
kā patiesība un kā cilvēks maina savu viedokli, pat nepiekrītot, bet maina. Nu, es teikšu tā, ka cilvēks Latvijā ir veselīgs. Un ar vien vairāk tāpatās pievēršās dabas veltēm. Tas ir ar dabiskiem līdzekļiem sevi gan ārstē, gan uztur savu veselību formā. Un mums nav vajadzīga šī vakcīna. Tas ir mans viedoklis. Es uzskatu, ka tas ir viennozīmīgi būs organismam par sliktu. Es esmu pārliecināts, ka visi, kuri tiks vakcinēti, pirmām kārtām zaudēs iespēju, zaudēs auglību. Varbūt daudzi teiks, o, tas mani neskar, jo man vairs nevajag un tā nāk garā. Nu, pārāk daudzi uzskata, kad tas tomēr ir viens no populācijas samazināšanas plāna daļām milzīga. Un plus vēl, jā, plus vēl par nu, neteiksim čipi, bet ir nanotehnoloģijas, kuras var tikt ievadītas cilvēka DNS-ā un to izmainīt. Un es domāju, ka ne uz to labāko pusi. Jo redziet, medicīna vairs nav tā medicīna, kas agrāk bija. Tagad tas ir pa lielam viens milzīgs bizness. Tāpēc arī es visu, ko iepriekš uzrunāju, es aicināju, ka nu, pērkat īpašumus laukos, audzējiet savu kartupelīti, audzējiet savu ābolu, burkānu, bieti, un jums būs daudz, daudz mazāk raižu. Brauc tārā no pilsētas. Jo, nu, pilsēta ir kā cietums. Nojuka doma, teikšu, kā ir. Medicīna, jā. Redziet, cilvēku tā teorija par cilvēku samazināšanu. Nu, paskatieties, cik daudz rūpnīcas pasaulē ir pārgājušas uz kompjuterizāciju, uz robotizāciju. Arī Latvijā ļoti daudz uzņēmumu izmanto savā ražošanā robotu, nevis cilvēku. Ja mēs skatāmies un pieņemam, kāda būs nākotne, un nākotne būs modernizēta, tiks modernizēta, tad ļoti daudz profesijas izzudīs. Jūs saprotat, ka visi tie cilvēki, kuri paliks bez darba, viņiem visiem nebūs vieta pa krāvēju kaut kur. Un iepriekšējās savu video es arī komentāru atstāju vienu citu video no Ukrainas, kur viens no deputātiem, ministriem skaidri arī izklāsta, kad nav citu variantu, kā likvidēt cilvēkus liekos. Jo tas liekais cilvēks, viņš patērē. Par viņu jārūpējas valstī, tas ir izdevumi. Viņam jāmaksā pensija, tie ir izdevumi. Viņu jārstē. Un slimnīcas uzturēt laukos un kaut kur citur. Tie ir izdevumi. Cilvēks vairs nav nepieciešams rūpnīcās ražotnēs, bet ēst viņš grib. Vairoties viņš grib. Izglītoties viņš grib. Taču naudas viņam nebūs. Pirmkārt, viņam nebūs naudas, jo viņam nebūs iespējas viņu nopelnīt, jo viņa vietā strādās tehnoloģija. Un tas ir nenovēršami, ņemot vērā attīstības gaitu pēdējos 30 gadus vai prognozējot tuvāko gadu 2-3.
redz, tie visi cilvēki pa lielam būs liekie, un ja ņem vērā mūsu valsts sistēmu, kad uz pensiju paļaujās reti, kur ir 30 gadnieks, un saprot, ka tas viss pa lielam nebūs, kad slieksnis pensijas, un ne tikai un minimāla alga un vispārējais ir vienkārši, nu tāds, kāds viņš ir, un cenas visur. Visi pakalpojumi kļūst ar vien dārgāki un grūtāk pieņem, tātad būs ļoti liels nabadzības liekas. Daudz nabagu būs. Un viņiem tak viņus nevajag. Tad kāpēc neizmanto tādu lielisku iespēju vakcinēt? Pieņemsim ar, ar laika iedarbību. Bet ja vakcinēts persona aiziet, kā saka, nomirst. Ja viņš nomirst uzreiz, uz ir sašomēsies, kaut gan Latvijā visdrīzāk noklusēs. Un tagad pasaulē daudzās valstīs jau, kur notiek vakcinācijas, cilvēki mirst un cīnās pa savām dzīvībām. Nedomāju, ka Latvijā viņi to atskaņot, es domāju, ka tas nu tiktu noklusēts. Bet ir arī dzirdēta teorija par to, kad tiek ievadīti biomateriāli, tādēļ arī vajadzīgi tie trakie mīnus grādi un to biomateriālu šūnu uzdevums būs noārdīt cilvēku šūnus. Un ja cilvēks nomirst nevis nākamā dienā, bet pēc pusgada, nu neviens taču neieskasīties un nepierādīs un nesarīdēsies par to, ka viņi nomir no vakcīnas pieņemsim. Bet tas ir mans viedoklis atkārtoši. Es tā domāju. Es domāju, ka mums, mūsu zemes cilvēkam tas nav vajadzīgs. Es uzskatu, ka mūsu cilvēku nevajag muļķot. Ir piemuļķots, protams, taču ir ļoti daudzi, kas uz to nav parāvušies. Super. Man par to prieks. Es pats vairākas reizes jūtu, ka sliecos jau sāku ticēt, un bet parasti viņi izdarīja kaut ko tik stulbu, ka es ātri vien pārdomāju. Jo, par labu kvalitatīvu darbu šī valdība diez vai var. Un daudz teiks, ko tu kaut ko tur pārvēlēt, vēl kaut ko. Nē, Es uzskatu, ka mums ir jāizstājas no Pasaules veselības organizācijas tīkla kā tāda, vispār kategoriski. Es uzskatu, ka mums ir jāizstājas no 5G tehnoloģijas ieviešanas un no tā tīkla. 4G mums pilnīgi pietiek. Mums nav vajadzīgi tie torņi, kuri šobrīd augā sēnas. Es uzskatu, ka mums daudzas lietas šobrīd nevajag, kuras tiek uzspiestas. Un uzspiestas viņas tiek ar varu. Tas, ka televizors saka, ka visi ir brīvprātīgi. Es zinu vairākus ārstus, un viņi visi atzīst, ka nekas nav brīvprātīgi, un visi saņēmuši ultimātus. Daļa ir jau vakcinējusies, diemžēl. Bet daļa vēl nē. Un pieļauju, ka arī nevakcinēsies. Protams, tas ir jautājums, ko darīt tālāk, jo darbu vajag. Bet tad jau labāk bez darba. Aizai no darba, saņem savu bezdarbnieku pabalstu 8 mēnešus. Un starp citu 8, man liekas, ja viņi samazināja tikko. Bet 8 mēnešu laikā ļoti labi redzēsiet, kad pareizi izdarījāt. Es esmu pilnīgi pārliecināts, kad laiks šobrīd spēlē mums par labu. Un ja viņi saka, ka tas ir brīvprātīgi, jūs redzēsiet, cik tas ir brīvprātīgi. Vislabākais, kas varētu būt tagad, manuprāt, ir atteikties. Pilnīgi noteikti atteikties, jo neviens, manuprāt, pie pilna saprāta nedrīz savu ļaunu. Un nekas labs tas nevar būt, ja jau pat ražotāji atsakās to lietot. Un šīs visi paraug video par vakcināciju.
Es abrīnoju viņu debilismu. Jo nu, viņi taču varēja saražot speciāli ampulas teātrim ar uzrakstu, kā vajag, ar vakcīnām, kā vajag, un vakcinētu kaut kādu fizioloģisku šķīdumu vai kaut ko nekaitīgu, nu tad ir teātrim. Bet nē, viņi paslinko. Viņi paslinko aizgāja, viņi to neizdarīja, un tagad, protams, tricošām rokām, drabošām balsīm, viņi taisa parauga video, un es teikšu, es nevienu vēl ticamu video neesmu redzējis, un es arī neticēšu. Un jābūt, man liekas, pilnīgi neprātīgam, lai sev injicētu kaut ko, kas tiek tik ļoti uzspiests. Un, ja saka brīvprātīgi, kur jums ir brīvprātīgi, pasakiet? Ja jūs sāk ierobežot dažādās darbos, nedarbos un iespējās, tā ir brīvprātība. Tā nav brīvprātība. Un pa to, ka tajie meli, atkārtoši laiks arī spēlē mums par labu. Jo ilgāk cilvēki pretosies, jo vairāk viņi redzēs, ka tiek melots un ka viss ir mākslīgs. Un ka galvenais uzdevums ir nevis jūs ārstēt no nēsošas slimības, bet tieši vakcinēt. Un tad iedomājieties, ja jūs grib vakcinēt pa visām varēm, jūs tiešām ticat, ka tas ir veselības labā? Jūs saprotat, cik tas ir absurdi, kad šobrīd par jūsu veselību uztraucās tie cilvēki, kuri gadiem iznīcināja veselības aprūpi, kuri gadiem nelikās ne ziņas par veselības aprūpi. Un te pēkšņi viņi rūpējas par jūsu veselību. Un cilvēki, kuri pasaules fórumos un ir runājuši vairāk kārtīgi par to, ka vēlas samazināt cilvēku skaitu, un cik lieliski to būtu izdarīt ar vakcīnas palīdzību, un jūs gribat šobrīd ticēt, ka viņi grib jūs ārstēt? Jūs taču saprotat, ka tas ir neprāts. Un jo ilgāk neviens Latvijā, atkārtot, jo ilgāk cilvēki atteiksies, jo vairāk redzēs melus, kuri atklāsies uz citu valstu fona. Un jūs redzēsiet, ka tā brīvprātība pārvērtīsies vardarbīgā piespiedu kārtā. Un ja tas būs vardarbīgā piespiedu kārtā, ir ticība, cerība, ka cilvēki sacelsies. Jūs taču saprotat, to, ko jums uzspiež ar varu, nekad vēsturē vēl nav bijis par labu cilvēkam. Es slikti mācījos vēsturi, bet neko neatceros no tā, lai es teiktu, ka jebkas ir bijis par labu cilvēkam, kur viņš ir piespiests. Toties es ļoti daudz kaut kādus gadījumus zinu, kur cilvēks ir piemānīts, kur cilvēks naivuma sava dēļ paļāvies uz varu un ir ticis piečakarēts. Un kad cilvēku piespiedu kārtā ir aizsūtīti izsūtījumos, ne par labu viņiem, un kur cilvēki piespiedu kārtā ir sadzīti gazas kamerās, ne par labu viņiem, kur viņi ir aizvest uz mežu un nošauti, ne par labu viņiem. Un tagad jūs gribat teikt, ka piespiedu vakcīna būs jums par labu? Es saprotu, ka ir nozombēti cilvēki. Jo katru pusstundu, stundu atskaņojot kaut kādu informāciju, un šobrīd es jau teicu, ka ar jauno gada sākumu tas būs masīvi. Un tā tas arī ir. Un tagad ātri visi jāvakcinē. Ātri. Labi. Tur ministrs sakpasījās savā starpā, tāpēc, ka viens sarunāja vienu. Viņš nezināja, ka patiesībā tur ir blats uz otru, jo naudiņa jau no attiecīgās iestādes tika iedota, lai pirktu tās vakcīnas. Saprotat, nu, pieņemsim iestāde X, iedod jums naudiņu, kuru tērēt uz iestādes Y,
produktu. Bet X un Y pieder vienam cilvēkam. Piemēram, nu, kaut kā tam līdzīgi. Bet redz, atradās cilvēks, kurš nezināja tādu faktu, vai vienkārši palaida garām un izvēlējās citu produktu. Un tad viņi mēģina kaut kādīgi pārliecināt cilvēkus par to, ka vod bija nepareiza izvēle, ka vajag pareizo, ka vod neņemsim 10 reizes lētāk, mums ir jāņem dārgāku. Jo, nu, kaut kā vajag izskaidrot, kāpēc tāds iemesls. Nu, labi, es tur pa politiku baigi nē, bet, jo es iespējams kļūdos, tā ir tikko cepta informācija, un es neesmu neko baigi iedziļinājies. Bet teātris tas ir baigais, jo arī bija skaidrs, kad abi divi zaķīši, vai visi 3, 5, 10, lēnām nozudīs no piedestāliem, ka tik līdz izdarīs savu darbu. Bet, nu, vienalga, es uzsveru lieku uz to, kad es lūdzu, es nelieku, nespiežu, bet es lūdzu ieklausīties manā viedoklī, jo mans viedoklis ir šāds. Mums to nevajag. Tās vakcīnas nevar būt veselīgas. Viņas vienkārši nevar tādas būt. Jo tāpat tās iemesls ir tāds, ka vakcīnai, ja nemaldos, viss testēšanas process, lai viņa palaistu, agrāk bija vajadzīgi, ja nemaldos, 16 gadi. Un trešais etaps norīst tādā veidā, ka tiek vakcinēta sievietes stāvoklī, viņa dzemdē un vēl tiek 10 gadus, ja nemaldos, vai cik tur novērots viņas bērns. Tā kā tas nav izdarīts. Un es aicinu nebūt eksperimentu trusīšiem pirmkārt, pat ja tā vakcīna būtu pret kaut ko, nebūt eksperimentu trusīšiem, lai eksperimentē. Turpina eksperimentēt Āfrikā vai vēl kaut kur, jo viņi to dara visu laiku. Tas ir viens. Otrs, nedariet to, jo viennozīmīgi tas būs jums par sliktu, nevis par labu. Nu, drīkst it kā viedoklis savu paust. Nu, man tāds viedoklis. Man ir tāds viedoklis. Nu, es tā uzskatu. Jo, redziet, jūs man vot nenoticēsiet. Un darīsiet, kā jums liek. Ko jūs iegūsiet un ko jūs zaudēsiet? Jūs iegūsiet sev šaubas uz visu atlikušo mūžu. Šaubas par to, ka jūs pieņēmāt pareizo lēmumu. Iedomājieties, jūs paņemat to vakcīnu. Un tad katru dienu ar vienu vairāk un vairāk jūs dzirdēsiet, cik daudz ir nelabvēlīgu seku. Un cik laimīgi jūs būsiet. Dzīvojot ar apziņu, kā arī jūs esat to vakcīnu ņēmuši. Un jūs gaidīsiet to dienu, kad jums būs blaknes. Tas ir psiholoģiski, tā tas notiek. Es sevišķi šobrīd Eiropā, nu labi, pa Eiropu nerunāsim, bet arī Eiropā, kaut gan, nu, teiksim par Latviju, ir tāda slimība kā veģetatīvā distonija. Ar nerviem vopšiem kaut kas nav riktīgi, ja? It kā. Latvijā ar šo kaiti sirkst ļoti daudz cilvēku. Un ja tāds cilvēks aiziet un paņem vakcīnu, viņš patiešām var nojūkties. Nemitīgi uztraucoties par to, kādas komplikācijas viņam var būt jebkurā brīdī. Ko jūs zaudēt vēl, ja jūs izdarīsiet to? Nu jā, jūs varēsiet pateikt, tev nebija taisnība. Kur jūs varēsiet man pateikt, ka man nebija taisnība? Jūs taču nezināt, tā iedarbība būs pēc gada, pēc diviem. Jūs taču nezināt, vai jūs gribēsiet palikt stāvoklī pēc gada vai diviem, un jūs to nevarēsiet. Vai jums no tā vieglāk paliks, ka jūs pieņēmāt lēmumu pretēji tam, ko es jums ieteicu? Nevis ieteicu, bet aicināju. Es šaubos. Bet ja jūs man noticēsiet, tad un ja jūs atteiksieties, pirmais, jūs ar katru dienu redzēsiet, ka vakcīna tiek uzspiesta arvien vairāk, un ja lielākā cilvēku daļa
būs saprātīgi un nedarīs to, tad jūs visi redzēsiet, ka tas tiks uzspiests ar varu. Saprotiet? Tas tiks uzspiests ar varu. Jūs tiksiet ierobežoti visos iespējamos veidos līdz pat kontu slēgšanai. Par ko es arī jūs jau brīdināju iepriekšējos video, sakot, naudiņu vajag zeķītē turēt šajos laikos. Jūs tiksiet piespiesti, un es atkārtoju, ja jūs piespiežu kaut ko tādu darīt, jūs aizdomājaties, cik tas var būt jums par labu. Tā kā jūs vienkārši ar laiku neesot vakcinēti, redzēsiet, kas notiek blakus valstīs ar vakcinētajiem. Es to noteikti nedarīšu. Ja es to darīšu, tad viennozīmīgi, bet ne pie apziņas. Ja bīsāk sakot, man jānoliek ir gar zemi un ar varu, jo es pats to nedarīšu. Es saprotu, ka mani var ietekmēt tāpat kā jūs un tam līdzīgi, tāpēc es saku, dariet daudzas dažādas lietas, kuras var izdarīt tagad, piemēram, iet medicīnisko komisiju, kamēr nevajag obligāti vakcīnu. Dariet vēl visādas citas lietas, kamēr nevajag obligāti vakcīnu. Un es aicinu neveikt šo vakcīnu, es uzskatu, ka mums to nevajag. Es uzskatu, ka visiem ir jāatsakās. Tādā veidā parādot nostāju, ka mēs varam tikt paši galā, un mums nav nepieciešama Pasaules veselības organizācija, kura noteiks, kā ārstēt mūsu cilvēkus. Mums ir jāatjauno medicīnas kvalitāte, jo, ja nemaldos dažus gadus apakaļ, pat varēja dzirdēt, ka Latvija ir ļoti laba medicīnas ziņā, pie mums brauc no citām valstēm ārstēties gan uz sanatorijām, gan pie zobārstiem, gan uz plastisko ķirurģiju un tam līdzīgi. Tā kā mums ir jāatgūst tas, ka mēs esam spēcīgi savā medicīnā, un mēs esam spēcīgi, es nešaubos, mums ir gan sirdsķirurgi labi un ne tas vien. Taču šobrīd kontroli ir pārņēmus pilnībā Pasaules veselības organizāciju un tai padotie, un mums ir jātiek no viņiem vaļā. Tā es domāju. Un pirmais, ko mēs varam darīt, tas ir nepakļauties meliem. Mēs varam nogaidīt, jo mūsu veselības labā ir nogaidīt. Nogaidīt gadu divus. Jo gada divu gadu laikā jūs redzēsiet, kas notiek ar pārējiem. Kāpēc jānodara sev pāri, lai zinātu, ka es sūdīgi. Nu nevajag darīt sev pāri. Nu nevajag. Jums būs pietiekoši daudz, uz ko redzēt, jo visa pasaule patiesībā netiek tajā tiek iesaistīts tikai tās valsts, kuras kontrolē Pasaules veselības organizāciju. Tā kā, ja es pateicu kaut ko, kas neatbilst patiesībai, pirmkārt, pierādiet pretējo, nevis slēpieties aiz likuma, bet pierādiet pretējo. Otrakārt, man pie kājas, šis ir mans viedoklis. Šis ir mans viedoklis, kuru es aicinu noklausīties. Ja jums tas liekas saistoši, jūs piekrīt. Super, man par to ir milzīgs prieks, jo es gribu dzīvot šajā valstī, es gribu, lai mēs esam visi kopā, lai mums iet garām šī nelaime, es teikšu tā. Un tas ir mūsu spēkos, tas ir mūsu visus kopējas spēkos. Ja kādam nepatīk, droši dodaties uz tām valstīm un vakcinēties, droši dodaties uz tām valstīm un bāziet čipus sev visos caurumos, kur vien vēlaties. Piesaistiet sevi pie sistēmas un raustot sevi aiz ausīm, regulējiet temperatūru savā mājā vai nezinu, sežot uz poda, bļaļ, raustot sevi aiz bārdas, tur, bļaļ, sildat savu mašīnu, šitās tehnoloģijas jaunās un tam līdzīgi. Man pie kājas. Teikšu, kā ir.
Tā, vai es visu pateicu? Tā, ja vai es tās slimības pateicu, nāves iemesli es pateicu, un nebrīnīties, cilvēki mirs, jā, tāpēc, ka slimības tiek ielaistas vien vairāk, darbu cilvēki zaudēs pašnāvību taisīs un tam līdzīgi, nebrīnīties, bet tur nav pilnīgi nekāda sakara ar to, ko jums saka. Tas viss ir fufels. Slimo, kā es pateicu, gultas vietas, es jau teicu gultas vietas, gultas viņiem pietiek, ja nepietiek, rekulē pasūta, es viņiem uztaisīšu gultas. Policisti, vai jā, policisti, aizmirst pieteikt. Policisti ir mums ļoti nozīmīga sastāvdaļa sabiedrībā. Viņi ir nepieciešami, tāpēc, ka viņi atbild par sabiedrisko kārtību, par likumu ievērošanu. Pēdējā laikā viņi gan ir nostājušies pret tautu, bet nu tur neko nevar darīt. Sistēma viņus piespiež. Nu, prieki mazi. Viņi cerēja, ka viņus ņems priekšā jūnijā, jūlijā. Šekureku jaunumi ir tādi, februārī. Policistu ņems priekšā februārī. Nu, ļoti žēl, bet es zinu vairākus policistus. Man ir 36, es pazīstu ļoti daudzas un visādās sfērās, tāpat kā jūs. Tā kā man arī ir pazīstami policisti un viņi nopūtās ar iespēju vēl to nedarīt. Un ja, kad būs jādara, tad vai nu iesprūno no darba vai vēl kā savādāk, taču viņi ir, ļoti daudz no viņiem ir lieliski cilvēki, ļoti daudz no viņiem ir saprātīgi cilvēki. Viņi arī ļoti labi saprot, ka policists ir, pa lielam policists ir trenēts cilvēks, viņš ir tāpat kā militāra persona, viņš ir kā ierocis, viņam ir jāklausa sistēmai, bet tāpat laikā ir ļoti daudzi, kuri nezaudē savu esi, kuriem ir savs kaut kāds redzējums un ir savs viedoklis un viņi nebaidās viņu paust. Tāpēc aicinu, protams, arī policistus aizdomāties, jo viennozīmīgi šo video un visus manus video arī policija iespējams skatās. Ko es varu pateikt? Es nevienu ne uz ko sliktu neaicinu. Es esmu pārliecināts, ka vakcinācija ir cilvēkiem par sliktu. Tas nozīmē, ka es aicinu cilvēkus uz kaut ko, kas ir viņiem par labu. Es aicinu uz atteikšanos, es aicinu uz pievēršanos arvien vairāk dabiskajām zālītēm, tējām, medus, dzērvenes, ķiploki, sports, svaigs gaiss, mīlestība, seks. Oh, seks, jā. Tikko kaut kas bija ievietojis video par informāciju, kad kaut kāda organizācija pasaules līmenī ir nospraudusi, kad ar seksu tagad vajadzētu nodarboties tikai attālināti. Tuvākais pieļaujamais variants ir esot maskā, atrodoties vienam no otra pusotru metru un masturbējot. Debilizācijas nākamais posms, īsāk sakot. Nē, es jums saku tā, nevakcinējieties, bet ēdat medu, nevis cukuru, dzērvenes, nevis M&M's, lietojiet Latvijā ražotu produkciju, tas ir sieras, piens, biezpiens, dīvainā kārtā, veikala plauktā, vai cik latviskoti, latviski zīmoli vai vēl kaut kas būtu. Es jums teikšu tā, uz jauno gadu es neatradu marinētos gurķīšus un zirnīšus. Ražotāji iepako Latvijā, bet ražot vairs neražo Latvijā. Tas arī teica, ka nu, Latvija tiek izpārdota, jā, iztirgota, bet es aicināšu. Izvēlamies Latvijas preci, mums viņi ir ļoti labas kvalitātes. Izvēlamies mazāk cukurus, mazāk pārsālinātos produktus, izvēlamies uz aptieku iet tikai pēc plāksteriem. Nu, ja vajag pēc tiem prezervatīviem, var kādas nagu šķērītes nopirkt tur. Varbūt šampūnu, bet Facebookā tāpatās ir lapa dziedniekiem, piemēram. Arī esmu viens no dalībniekiem, tur ir zintnieki, dziednieki, tur dabiskām veltēm, kā saka cilvēkiem, piedāvāts gan ārstēšanai, gan savu ķermeņu uzturēšanai.
Tas ir tas, ko es jums iesaku. Es jums iesaku tikai to labāko. Tikai to labāko. Jums, jūsu radiem, draugiem, bērniem, par bērniem nedaudz pieskarties var tas, kad tēma masku vilkšana. Nu, par maskām, protams, es arī iebilstu, jo es uzskatu, šis vīrus patiešām nav. Un ne tikai es uzskatu, ka šis vīrus, viņš ir uz papīra. Un maska tam nepalīdz, tas ir viennozīmīgi. Un nākamais, es atzīšos, es lietoju masku, ieejot veikalā, lai nebūtu problēmas pārdevējiem. Jo man ir svarīgs katrs mūsu pārdevējs. Es pārsvarā eju vienosies pašos veikalos, es tos cilvēkus labi pazīstu, un es nevēlos, lai viņiem ir problēmas, jo mazums stukaču Latvijā ir ļoti daudz. Es velku, taču es nevelku masku, es esmu nopircis es, 2 eiro vai 3 eiro, neatceros, tas caurspīdīgais tāds vizieris, kas ir līdz degunam, nevaru parādīt, nav blakām. Un man vismaz redz seju, jā, nu, piemēram, es, piemēram, neesmu šo visu gadu laikā savus draugus un paziņas savā kartotēkā, teiksim, atzīmējis pēc uzacīm, jā, nu, man patīk iet garām un cilvēku pasveicināt, jo, nu, es viņu pazīstu, es viņu pazīstu, viņš mani. Bet pēc uzvatījuma es nevaru pateikt, kurš ir tas cilvēks. Tāpēc atsakos no maskas kategoriski, es velku vizieri, lai mani var redzēt. Es priecājos, ka cilvēkiem ir tie vizieri, ja un ir to tikai piespiedu kārtā. Un tik līdz es esmu no veikala ārā, man momentāli tas ir novilkts, es nestaigāju ne pa kreisi, ne pa labi. Teiksim tā, es būšu ļoti slikti dresēts suns, ja patiesībā nebūšu dresēts. Man ir sava pārliecība un dzīve rāda, kad es īpaši bieži nekļūdos, reizēm diemžēl. Un par bērniem skolās maskas es esmu kategoriski pret, pilnīgi pret. Šobrīd ir attālinātās mācības, bet... nu, es esmu pilnībā pret un viennozīmīgi es to neatbalstu. Es vispār nesaprotu, kādēļ skolotāji, skolu direktori tam pakļaujas, kāpēc pašvaldību vadītāji vispār klusē, kā ūdeni mutē ieņēmuši, kā galvas smiltīs iebāzuši vai viens otram pakaļās. Bet tas, manuprāt, ir nepieņemami. Šobrīd tuvojās pašvaldību vēlēšanas. Es aicinu neapstiprināt nevienu no esošajiem, nevienā pašvaldībā, tāpēc, ka viņi nav par tautu, viņi nenostājas tautas pusē, viņi nostājas klusuma pusē, viņi aizver savas mutes un verciet citiem. Man personīgi pašvaldībā ir cilvēki, kuri nespējot man atbildēt uz kaut kādu jautājumu Facebookā, atļaujās mani nobloķēt un izdzēst no savu draugu saraksta. Patiesībā es priecājos, ka manā draugu pulkā tādu vairs nav palicis neviens. Es priecājos, ka man ar tiem cilvēkiem nebūs vairs turpmāk, teiksim, ka būs mazāk komunikācija viennozīmīgi. Un es viennozīmīgi... Cilvēki ar šāda veida uzvedību zaudē cieņu, manā satīs viennozīmīgi, jo vai nu tu esi virs un vārds, vai nu tu neesi, ja tu nespēji pieņemt cita cilvēka viedokli un nespēji atbildēt uz jautājumiem, tad es uzskatu, ka tu nedrīksti būt augstā amatā. Jo, ja tu esi augstā amatā pašvaldībā, es uzskatu, ka tev ir jābūt atbildīgam par to, ko tu dari, atbildīgam par to, ko tu runā, ko tu raksti. Un šāda veida uzvedība, es uzskatu, ka ir nepieņemama. Un man patiešām pie vienas vietas, ko domā par manīm. Ja cilvēks, nu, katram sava gļēvuma pakāpes, tā varētu pateikt, ja, izmantot. Ir, protams, cilvēki, kas izmanto savu dienestu stāvokli, un lai ietekmētu citus un citu cilvēku viedokļus, citu cilvēku rīcības.
Es uzskatu, ka no tādiem cilvēkiem vienkārši vajag atbrīvoties un lūdzu pašvaldības vēlēšanas būs. Viennozīmīgi mans viedoklis. Ne par vienu no esošajiem, principā. Ne par vienu, viennozīmīgi ne par vienu no tiem, kurš atbalsta šo murgu, šo idiotismu. Un atgriežoties par tēmu bērni un maskas, es jau teicu, pilnīgi kategoriski es esmu pret. Aicinu cilvēks aizdomāties par to, ka katra skola ir iespējams noslēgt līgumu un beigt bērnam māja apmācību. Neskatoties uz ir vai nav mājasēža laiks vai vēl kaut kāds tur laiks, ja. Šobrīd es zinu, ka daudz cilvēki bez darba, viņi var droši sēdēt ar saviem bērniem mājās, nodarboties. Tas būs daudz labāk nekā sūtīt bērnu uz skolu ar masku. Viennozīmīgi. Un šodien noskatījos, man atsūtīja video jauno multfilmiņu par to, tādu, kura šobrīd tiks palaista, lai mazajiem bērniem skalot smadzenes. Nu, ziniet, 30, 40, 50 gadīgi šobrīd kādu brīdi apakaļ teica, manā bērnībā bija pilns pagalms ar bērniem, nebija telefona, bija forša bērnība un tam līdzīgi. Bērni nespēs mācīties tvert emocijas pēc sejas vaibstiem, pēc runas veida, pēc tas ir tik milzīgs absurds. Tas ir tik ļoti nepareizi. Man patiešām trūkst vārdu, tas ir tik ļoti nepareizi. Tā kā es aicinu nezombēt savus bērnus, neatņemiet viņiem bērnību, neatņemiet viņiem izglītību. Ja nepieciešams, ja esat brīvi, ja jums ir bērndārzi vai mazbērni, jums noteikti paziņa lokā ir cilvēki, kas var sēdēt mājās un jūsu kopējos bērnus un vairāk salasīt kopā un veidot to pašu māju apmācību. Ja, vienojoties ar skolu, un tas ir likuma ietvaros, tas ir iespējams. Tas būs daudz, daudz labāk nekā laist bērnu skolu maskā. Viennozīmīgi. Jūs saprotiet, tā ir dresūra, tā viennozīmīgi ir dresūra. Labi, es esmu jau stundu un 3 minūtes man rāda. Ļoti, ļoti ilgi, es runāju ļoti lēni, zinu. Daudzi saka, ka es bremzēju, bet nu, man nav iestudēts, es nelasu šodien. Un es saku, ko es domāju. Paldies par jūsu atbalstu, paldies par katru šēru, katru laiku. Ja jūs piekrītat manam viedoklim, spiežam laiku, šēru. Ko es vēl varu pateikt? Saudzējiet sevi, nezombējiet sevi. Neļaujiet zombēt savus bērnus, nenodariet sev brīvprātīgi, paši sev pāri. Un es aicinu nevakcinēties, un jūs redzēsiet, ka laiks rādīs, ka man ir taisnība. Un augstākie vadītāji teica, ka drīkst skanēt jebkurš viedoklis. Šis ir mans viedoklis. Es nevienu neaicinu uz kaut kādiem grautiņiem vai vēl kaut ko. Nē, es vienkārši aicinu palikt jums pašiem. Nezaudējiet savu es. Turpiniet dzīvot veselīgi, bez vakcīnām. Viennozīmīgi bez vakcīnām. Un nelaupiet savu nākotni un nelaupiet savu bērnu nākotni. Un vispār, mums ir jāatgūst valsts brīvība. Čau!